Esiet sveicināti, esam sagaidījuši piektdienu un jūs ekrānos raidījums Vidzemē runā. Pēc līgo svētkiem apjomīgi labiekārtošanas darbi sāksies pie Gaujas strenčos. Jau šobrīd taka, kas tur ved gar upi, ir ļoti iecienīta pastaigu un atpūtas vieta, kur iecienījuši gan paši strencēnieši, gan arī pilsētas viesi un ūdens turisti. Planotie labiekārtošanas darbi upi padarīs vēl pieejamāku, lai baudītu atpūtu brīvā dabā. Lēznie Gaujas krasti pie strenčiem ir pateicīga vieta, lai te ērti varētu piekļūt upei, un jau tagad te taciņi vīs gar pašu krastu, un tā ir kļuvusi par iecienītu pastaigu vietu. Šī ir vieta, kur ļoti daudz cilvēku atpūšās, gan vietējie, gan no Valmieras atbrauc, gan no citām pusēm. Mēs esam saticis daudz pazīstams. Iecieniet vietu atpūtei, šeit apmēram kaut kādi, cik te mums ir 600 metri, 700, gar šo te Gaujas krasta intensīvu no tilta līdz pirtī. Savu noskaņu te veidoja informācijas stendi, kas stāst par plosnieku laiku strenčos un arī koku figūras, kas ir gadnā klāt no jauna. Mēs plosnieku svētkos jau cik kādas 4 vai 5 gadus cenšamies kogriezēju konkursiņu veidot ar domu, ka šeit paliek tās figūras un cilvēki nāk, fotografējās, izklaidējās, nu patīk. Nu, tādā veidā attīstam, ko nu spējam. Strenč ir arī iecienīta vieta ūdens turistiem, kuriem te ir vai nu pieturvieta ceļā vai sākuma posms iecienītajam maršrutam līdz Valmierai. To mēs gan esam nodrošinājuši. Pirmkārt, jau tādās sausākās vasarās ļoti daudz, kur ļoti lēzens krasts un ūdens turists var piestāt jebkurā vietā. Strenču pilsētā šeit, protams, ir pontons, ko mēs redzam, pontonu piestātni, kur ļoti daudz var nokļūt, un šeit tieši pretim ir centrs, tā kā aiziet uz veikalu, un ar atpūtas vietām mums šis projekts nesīs vēl vienu labiekārtot atpūtas vietu. Tagad iesaistoties Latvijas vidas aizsardzības fonda atbalstītajā projektā par infrastruktūras izveidi un atjaunošanu Gaujas krastos, iecerēts veikt vairākus jauninājumus un arī uzlabojumus garākā posmā gar upi. Šeit ir plānots tad uzlabot infrastruktūru, lai šeit cilvēki, kas šeit mīl atpūsties, lai pavadītu brīvo laiku, lai tad arī būtu piemērotāk, pielāgotāk, ērtāk piekļuvi Gaujai pirmām kārtām. Pāris tiltiņi, pāris caurtekas, nedaudz uzlabots te tas tā iešanas vieta, tā, jo daudz ar ratiņiem staigā, citi ar suņiem un tā tālāk. Un vērtīga lieta pie paša tilta, mums tur tāds sarežģīti uzkāpt, jo cilvēkiem tīk uzkāpt uz tiltu un skatīties uz Gauju no augšas, nu, un tur tāds uzlabojums būs. Nokļūt no Gaujas tilta līdz upei šobrīd ir pa diezgan stāvu nogāzi, kur jādomā, kā nepaklupt uz priežu saknēm. Trepes, kas tiks ierīkots šo problēmu, tad arī risinās. Es domāju, ka kāpēc ne? Cilvēkiem tā vajag atpūti. Daudz vispār te strenčos brauc atpūsties, kā esi tevējies? Nu, cik te es arī ten brauc? Jā, ir cilvēki, ir, jā. Kā trepes? Jā, kāpēc ne? Te jau makšķernieki arī ir. Viņiem jau var noderēt. Labiekārtošanas darbi tātad paredz arī jau esošās takas sakārtošanu. Pa šeien ies uzlabota taka, jo tur mums pārplūst, arī gājēja celiņš mēdz pārplūst. Tur būs uzlabots caurtekas, iztīrīts grāvis, lai tā ūdens notece ir tāda kontrolēta. Un līdz ar to tas varētu būt, kad būs nu, tā kā cilvēkiem tā kā draudzīgāka tā vide. Un tad tur meža malā, kur mums lielais klajums, kur ir tā kā iecienīta cilvēkiem atpūtas vieta, peldvieta, meža malā būs galdiņš ar soliņiem, atkritumu urnām, tā kā pavēnītī varēs cilvēki tā kā atpūsties. Un piekļuve tai atpūtas vietai nebūs tikai no šejienes, ka būs mašīna jāatstāj tālu un jāiet tā kājām līdz tai atpūtas vietai, bet piekļuvi nodrošināsim uzberot arī uzlabojot gājēju taku no Trikātes ielas. Šajā ziņā, lai būtu ērtāk piekļūt Gaujai, pazudīs arī šī iedzīvotāja paša izveidotā aizsarga bariera. Iveta Enc vērtē, ka tādējādi tas būs plus ģimenēm ar bērniem, kurām nenāksies mērot tik tālu ceļu ar kājām. Uz otru pusi ir divi tiltiņu rekonstrukcijas, kas tiltiņš, kas savieno centra iedzīvotājus ar Gaujas upi un pirts apmeklētājus. Veikt krāsta labiekārtošanu mudinājis, protams, tas, ka bija iespēja pieteikties finansējumam, kuram gan liela daļa būs jāliek klāt arī no novada pašvaldības maka. No finansiāla viedokļa man šis projekts nepatīk. Tāpēc, kad sākumā bija uzstādījums un nosacījumi vieni, tad drusku pamainīja finansējumu devējs, un mēs pašvaldībām spiesti gandrīz pusi pielikt. Bet zinot to, cik tas ir svarīgi cilvēkiem, tad mēs arī to naudu upurējam un pieliekam.
Bet ir viens bet, ir pavasari, kad viss šī vieta Gaujas krastā, kur ir paredzēti labiekārtošanas darbi, ir palu ūdeņu pārņemt. Par to, cik augstu Gauja kāpus, liecina arī te esošais plūdu staps ar atzīmēm. Nezvēj, kāds ar dabu var cīnīties, bet nu, mēs esam pielāgojušies to, ko tas, kas ir apdraudās, to mēs montējam nostrudiņos un nav jau arī ar tiem plūdiem tik traki. Nu, tādi maksimāli plūdi, nu, tur jūs varat paskatīties uz staba. Trīs atzīmes tur ir, nu, trijos gados tas ir kopš 20 kura gada, tādi trīs reizes. Nu, tad tas ir viss saplūst, bet mēs jau rēķinamies ar to. Ja mēs taisam tiltiņu, tad vai nu mēs ar trosi viņu piestiprinām, lai vismaz viņš neaizpeld un pēc tam nostiprinām atpakaļ. Vai, nu, mēs ar to rēķinamies, jo tā ir ikdiena. Nu, Nu, nosacīta ikdiena. Gaujas krasta labiekārtošanas darbus Strenčos paredzēts sākt pēc Līgo svētkiem, un tiem jābūt pabeigtiem rudens pusē. Kamēr atpūtnieki priecājas par karsto un vasarīgo laiku, tas galvas sāpes sagādā lauksaimniekiem. Sausā laika dēļ zemnieki var zaudēt līdz pat 90% vasarā ražas. Turklāt par sausumu radīto postu lauksaimniecībā kompensācijas netiek maksātas. Uz kritisko situāciju norādījuši ne tikai labības audzētāji, satraukumu pauduši arī augļkopi, jo ilgstošā sausuma dēļ bojā iet augļu nogu aizmetņi. Arī lopkopi ir aizējis par to, ka sausuma dēļ var rasties problēmas ar barības nodrošināšanu mājlopiem. Kā ziņo dažādu novadu meža īpašnieki, sausums kombinācija ar pērnā rudens lietavām ir nodarījis ievērojams postījums arī jaunaudzēm. Cietošiem ne tikai pagājušā gada un šī pavasara stādījumi, bet arī 10 un vairāk gadus vecas jaunaudzes. Vecākās cietušas galvenokārt no platība aplūšanas rudens lietavu dēļ, savukārt pagājušajā gadā un šogad stādīto kociņu bojāju ir izsaucis garais sausuma periods pavasarī un vasaras sākumā. Pašlaik bojā gājušo jaunauču platības tiek apzinātas, taču ir zināms, ka tie ir vairāki 100 hektāru. Ceļu satiksmes drošības direkcijas jaunākais pētījums par iedzīvotāju attieksmi pret braukšanu reibumā liecina, ka Latvijas sabiedrība kļūst aizvien atbildīgāka. 96% iedzīvotāji uzskata, ka nekādā gadījumā nav pieļaujama sēšanās pie automašīnas stūras alkohola reibumā. Turklāt samazinās to iedzīvotāju skaits, kuriem nāks iereibuši līdzcilvēku atturēt no auto vadīšanas. Šogad 26% respondents atzīst, ka pēdējo 5 gadu laikā viņi nav pieļāvuši, ka draugs vai paziņas sēžas pie stūras reibumā. Salīdzinājumam, pērn katrs trešais bija atturējis kādu dzērāju šoferi. Tomēr katrs desmitais respondents atzīst, ka viņam pēdējo 3 gadu laikā nācies pie stūras sēsties iedzērušam, un šis skaitlis vēl aizvien ir nepiedodami liels. Aptaujātie cilvēki ir atzinuši, ka no sēšanās pie stūras alkohola reibumā viņus visefektīvāk attur biežākas kontrolas uz ceļiem, bargāki sodi, pašu vai citu cilvēku negatīvā pieredze, kā arī informatīvās kampaņas. Tādēļ CSDD šogad sabiedrība uzzinās ar patiesiem cilvēku stāstiem, kuros viņi atzīstas, ka ir svinējuši svētkus, sēdušies pie stūras reibumā un piedzīvojuši traģiskus mirkļus, zaudējot draugus, tuviniekus un pārdzīvojot grūtus un sāpīgus dzīvē atgriešanās mirkļus. CSDD kampaņa Viena kļūda salausta dzīve ir balstīta uz vairāku avārijās cietušu cilvēku pārdzīvojumiem, emocijām un traģiskām atklāsmēm. Latvijas valsts ceļi informē, ka plānojot nedēļas nogales braucienus, jārēķinās, ka visā valstī autoceļa tīklā rit aktīva būvdarba sezona un ir ieviests satiksmes ierobežojumi. Vien no plašākajiem remontdarbiem valstī ir uz reģionālā autoceļa augšlīgatnes Skrīveri no Madlienas līdz Skrīveriem, kur ir 16 luksusforu posmi, un to izbraukšana prasa 1,5 stundu. Būvdarbus šī ceļa sākušies arī posmā no augšlīgatnes līdz Nītaurei. Līdzīga situācija arī uz reģionālā autoceļa Rēzekne Gulbene, kur ceļš no Rēzeknes apvedzēja līdz Balvu novada robežai, prasīs 1,5 stundu, jo ir 7 luksusforu posmi. Arī ceļā no Rīgas uz Rēzekni vai otrādi posmā no Varakļāniem līdz Viļāniem jārēķinās ar plašiem remontdarbiem un 6 luksusforu posmiem, kur izbraukšana prasa nepilnu stundu ceļā. Uz Tallinas šosejas posmā no Duntas līdz Svētciemam notiek seguma virskārtas atjaunošana un ir 1-2 luksusforu posmi, kuru šķērsošana var prasīt 0,5 stundu. Savukārt svētdien Madonas apkārtnē notiks kalnu velosipēdu sacensības, tāpēc tiks slēgta un ierobežota satiksme uz vairākiem vietējās nozīmes un pašvaldības autoceļiem. Ar pilnu būvdarbu kartu var iepazīties Latvijas valsts ceļu mājaslapā.
Bet nu turpinām ar vēsti teātra cienītājiem. Arī vecā gvarde vēl var sevi pierādīt. Tātad jauniestudējuma Augusta Vaļa aktieru komanda. Šī režisora Feliksa Dēča izrāde, kas šodien nodota skatītāju vērtējumam, ir Valmieras teātra sezonas pēdējais jauniestudējums. Stāsts par divu māsu attiecībām ir ļoti īpašs, jo skatu satieks pieredzes bagātākie aktieri. Lībī, vai šodien pasakains rīts? Kā katru vasaru māsas Sāra un Lībija apmetušās savā vasaras mājā Vientuļas salas krastā pie Atlantijas okeāna. Gaidīdamas vaļus, kas vēsta par rudens tuvošanos, abas izdzīvo māsu sarežģītās attiecības, iepazīst vienu otru no jauna un meklē gribas spēku dzīvot, kas mūžu nogalē paslēpies aiz vientulības un daudzo gadu nastas. Trīs durvis atvērsies un ienāks viņa ērpusies. Caurspīdīgā lietus mēteļī no kura līdz tūkstošiem. Lībī, Elizabete Meja, lai es vairs šādas muļķības nedzirdētu, bērns arī tu no tā neizbēgsi. Es esmu aplikusi pati sev. No tā, ka ir kaut kāda nebūšana, tā redzēšana nav. Un tad, kad cilvēks apnīk pats sev, tad viņš kļūst niķīgs un tad viņš tāds neciešams kļūst. Un faktiski tādos gados jau saprot, ka tiešām viss jau iet uz beigām. Bet viņai vēl iekšā ir enerģija. Jā, man vēl tas dzīvības, tas prieks par dzīvi, kā es saku, katru dienu kā dāvanu jāsaņem ir. Ka jādzīvo viena auga arī, kā, lai cik grūti ir, bet jāpriecājos par dzīvi. Un viņa kaut kā, nē, viņa ir apnikusi no savas dzīves. Un es viņu cenšos viņai, kā saku, gan kalpot viņai, gan palīdzēt, gan arī uzturēt viņu. Viņš beigās pamat. Un beigā, nē, nu, tāpēc, ka tu racīm redzot sakrājies pārāk par tiem 15 gadiem kaut kas tāds ir. Un... Man liekas, ka vispār cilvēku attiecībās, nu redzēt arī māsu attiecībās viņās, vispār sakrājas kaut kādas neizrunātas lietas, kaut kāda neapmierinātība, kas nav izteikta. Man liekas, šeit ir ļoti tāds acīm redzams rezultāts visam tam. Laikā, kad Sāra ir gatava ļauties dzīvei to svinēt un izbaudīt tik stundu, kas dota, māsas Lībijas vienīgā saikne ar pasauli ir atmiņas, kurās viņa kavējas ikdienu. Paļaušanās uz otru viņā iesakņojusies jau tik ļoti, ka šķiet citādi nemaz nevar. Abu māsu ego runā katrs savā valodā, abām ir savi uzskati par dzīvi, savu nepiepildītie klusie sapņi, kas attiecības tikai sarežģī. Te ir mūsu pasaule! Un ar to pietiekami, es par tevi rūpējos. Redz, nu tad jau mēs neesam viena otrai parādā 15 gadu pret 15 gadiem. Tepat ir tāds mirklis, ka cilvēks, kurš ir kaut kādā veidā nespēcīgs ar kaut kādu slimību, un otrs viņam palīdz, te ir tāda maza niansīte, ka nevajag jau... Pa 150% palīdzēt, vajag rosināt, lai tas, kurš ir vārgāks, lai viņš pats kaut ko mēģina darīt. Un šeit tas trieciens, ka viņa pasaka ne, tas manī kaut ko tur izraisa, uzjundī. Un manī vēlēšanās dzīvot, nu, kas kaut vai sataustīt savu māju kaut ko darīt. Tā kā tā, tur pat tekstā ir šausmīgi skaists tas viens tas citāts, kad palīdzēšana citiem ir tikai veids, kā palīdzēt pašam sev. Tas Jā. Ir veids gan, ja man ir slikti, tad es eju kādam palīdzēt, bet ja es tā palīdzu, tā liekas, ka es tāds labāks esmu. Patiesībā, jo tu beigās redz, kad es saku, es tev atnesīšu kleitu, nē, es pataiziešu, nē, es invalīdu. Tā tad arī tā ir māra, viņa var pati. Pagrieziens sācies. Var. Tu esi izlutinājusi. Es esmu izlutinājusi pati, es esmu vainīgi, jā. Rāpoju visu laiku uz ceļu. Jā, tā ir. Nu jā, nu sarežģīti. Tā kā dzīvē. Es domāju, tas ir vecais labais teātrs, kur cilvēks var pastīties attiecības, kādas ir savstarpējas. Jā. Kad ir padomāt par kaut ko, es domāju, tas tā, kā saka, mūsu režisors strādāja, kā saka, tajā veco, labo tradīciju garā, kas mums arī ļoti tūs. Šāda veida teātris ar mums ir ļoti tūs. Traģikomisko stāstu divās daļās uz Valmieras teātra skatos izdzīvo pieredzes bagātākie teātra aktieri. Režisors Feliks Dečs teica, tā ir milzīga veiksma atrast darbu, kurā lomas paredzētas tieši vecākās paaudzes aktieriem.
Šie cilvēki šajā vecumā ir kā cita planēta, viņiem savs temperaments. Tas ir ļoti svarīgi, ka viņi dzīvo pilnīgu dzīvi. Protams, ņemot vērā arī savus likumus un principus. Valmieras teātra aktieri, kuriem savu dzīves bagāžu, ar lielāko labsajūtu izspēlē šo izrādi. Viņiem ir ko teikt. Tā ir ļoti laimīga sagadīšanās. Visiem tāda liela dāvana tā ir. Jā, jā. Jo šajos gados, nu, reti gadās, ka dramaturgijā maz ir tā vecuma lomas maz tāds ir. Ka visiem mums tāds lomas ir. Tieši šobrīd Valmieras pilsdrupa estrādē jau te, jo aizvadīts ir pirmais no Baltijas valsts mūzikas skolu Stīga orķestra festivāla koncertiem. Šajā nedēļas nogalē Stīga orķestra no Lietuvas, Igaunijas un Latvijas pieskandinās Valmiera ar vēl diviem koncertiem. Mani kolēģi pabija festivāla dalībnieku pirmajā kopmēģinājumā un turpinājumā plašāk par festivālu. Norit Latvijas, Lietuvas un Igaunijas mūzikas skola audzēkņu kopmēģinājums. Šajās dienās tika sniegti vairāki koncerti, bet vēl pirms Baltijas valstu mūzikas skolas Stīga orķestra festivāla katrs orķestrs izvēlējies savas valsts komponistu skaņdarbus, un repertuārs nosūtīts arī pārējo valstu dalībniekiem. Tā šogad arī festivāla dalībnieki no mūsu valsts Valmieras mūzikas skolas audzēkņi līdz ar pašu izvēlēto materiālu apgūš arī kaimiņu igauņu un lietuviešu izvēlētos skaņdarbus. Koncertos izvēlētos skaņdarbus diriģē konkrētā orķestra vadītājs. Festivālā piedalās aptuveni 100 jaunie mūziķi. Tā ir ilgstoša sadarbība, mums pamazām pievienojušies sākumā bija Tartu mūzikas skola un Paņevēža mūzikas skola. Tad vēl pievienojās no Ukmergas mūzikas skolas un Rakvers, un šogad mums arī pievienojās Tallinas. Bet ir bijuši arī no Somijas ciemiņi, šogad viņi nepiedalās. Bet ir jau tā pamata kolektīva, kur piedalās, tas jau 8. Gadu notiek koncertu un pēc tam nometnes. Jā. Bērni iepazīstās arī ar kaimiņu, ar lietuviešu, ar igauņu mūziku. Un tad mēs varam kopā muzicēt, jo nebieži mums gadās, ne tik bieži gadās muzicēt tādā lielā sastāvā. Nu, mēs mēģinām sajust viens otru, un tā ļoti labi pieredze bērniem turpmākajā dzīvē, jo ļoti bieži viņi arī kaut kur citur spēlē, pēc tam vēlāk viņiem ir pieredze. Un mums pašiem arī uzkrājam zināšanas, pārņemam savu kolēģu pieredzi. Pagātinām sevi. Valmieras mūzikas skola ir vienīgā Latvijas mūzikas skola, kas piedalās šajā festivālā. Valmierieši festivāla dalībniekus pie sevis uzņem jau trešo reizi, bet pats festivāls notiek 8. Reizi. Mūzikas valodi saprotam gan lietuvieši, gan igauņi līdzīgi saprot. Katrs savus skaņdarbus atšķirās tā mentalitāte varbūt kaut gan netik ļoti, ja mēs esam blakus valsts, bet nu, visi saprotās mūziku, visi saprot valodu, kā tur aiziet, bet mūzikas valoda visi saprot. Šis pasākums ir tāda lieta, kuru mēs jau izjūtam kā nepieciešamību. Mēs zinām, ka katru vasaru mēs satiksimies ar saviem draugiem. No ar dažiem mēs satiekamies arī mācību gadu laikā. Tas tāds viens dienas pasākums, bet ka mēs kopā trīs dienas esam un draudzējamies gan mūzikā, gan arī sadzīvē. Tas ir tāds jau tā kā tradīcija, tā kā ģimeņu sanākšana. Festivāls nav tikai kopīga uzstāšanās, bet arī gadu citas valsts iepazīšana. Rītdien dalībnieki iepazīs Valmieru un apkārtējos novadus, bet pedagogiem notiks metodiskais seminārs. Vakarā pie Valmieras mūzikas skolas pāri Gaujas ūdeņiem skanēs dalībnieku apvienotā orķestra koncerts. Savukārt 3. Dienā, 17. Jūnijā, jau tradicionāli par koncertu vietu tiek izvēlēta baznīca. Paldies, ka skatījāties, lai jums saulaina un izdevusies nedēļas nogale, un tiksimies jau jaunedēļ. Jūnijā aicinām visus uz Valku, uz Latvijas un Igaunijas lielāko līgošanu. Līgojam Valkā! Priecīgs jums visiem līgos svētkus! Un pirms līgos svētkiem neaizmirstiet apmeklēt Strange Brīvdabas estrādi, kur notiks izrāde,
Didrika Taizaļa brīnišķīgie piedzīvojumi. Spēlēsim arī mēs un daudzi citi. Lai jums jauki Līgo svētki. 22. Jūnijā 8. Vakarā. Līgo. Pirmā zolīts olimpiāda Valkā. 14. Jūlijā individuālais turnīrs, savukārt 15. Jūlijā komandu turnīrs. Piesakies līdz 30. Jūnijam un maksā mazāku dalības maksu. Sīkāka informācija un nolikums valka.lv. Sijā VTU Valmiera aicina darbā C vai C1 transporta līdzekļu vadītājus, autobusu vadītājus Miltenes autostā, taksometra vadītāju, kā arī apkopēju, sanitārijos mezglos Valmieras autostā. Par visām aktuālajām vakancēm un pieteikšanos vairāk uzzina uzņēmumu mājaslapā vtuvalmiera.lv sadaļā darba iespējas vai zvanot darbdienās no 8:00 rītā līdz 5:00 pēcpusdienā pa tālruni 292-315-65. Pensionāru dienas centra atvasaras svētdiena 17. Jūnijā 17:30 ekskursija uz Kalsnavu un apkārtni. Pirmdien 18. Jūnijā 11:00 diabēta biedrības diena. 7:00 vakarā šaha sekcijas turnīrs. Nākamajā dienaktī Vidzemē mākoņi būs maz un nokrišņi nav gaidāmi. Pārsvarā sauss un saulains laiks. Būtīs mainīgi virziena vēša ar ātrumu 1 līdz 3 metri sekundē. Naktī gaisa temperatūra no plus 13 līdz plus 16 grādiem, savukārt dienā tā solās būt no plus 22 līdz plus 26 grādiem.